Mani sauc Iveta, un es jums lasīšu stāstu gabaliņu no stāsta bīze. Bet pirms tam es gribēju pajautāt, kurām meitenēm šodien ir bīzes? Re, kur vienu redzu, vēl vienu redzu, te ir bīze. Vai cik daudz bīzes ir atnākušas? Manai meitiņai arī ir bīze. Un vēl manā stāstā piedalās divi galvenie varoņi. Ir arī citi, bet divi galvenie. Anci un Alberts. Vai tie ir kāda Anci un kāds Alberts? Nav. Ancis arī nav nevienas. Nu, labi, tad es jums par viņiem pastāstīšu. Viss sākas otrdienas rītā. Runā Alberta mamma. Alberta, mana saulītē, tu paņēmi baseina maisiņu un tukšo maisiņu slapjajām peldbiksēm, čībiņas, patvērto mašīnas logu mamma sauc zēna mugurai. Jā, jā, Alberts augstu uzšūpo sporta somu, lai mamma redz, ka viss ir vietā. Bučiņas, manu smaragdiņ, centīšos būt ap pieciem, ja kavējos neuztraucies. Alberts paglūnas visām pusēm. Fū, par laimi neviens klases biedrs mammas saulītas smaragdiņus un bučiņas nedzirdēja. Un Alberts lēnu garu šļūt uz skolu. Kas tas tāds? Alberts paspēr soli atpakaļ. Čūska? Beigta čūska ziemā. Vecrīgā? Viņš pieliecas tuvāk. Bīze. Puika novilka cimdu un pakašķē pīnes malu. Tad tā tās dancotājas dabū garus matus, pieliek šitādas. Marta no klases arī dejo tautiskajās, droši vien kādai no viņām nokritusi. Alberts nodomā, pie pašiem vārtiem nokritusi, gan jau kādai no skolas, nolikšu pie sarga. Tikai tā bīze tāda slapja un drusku dubļaina. Alberts atcerējās par maisiņu slapjajām peldbiksēm, iebāza roku tajā kā cimdā, saķēra bīzi un ieloci iekšā. Darīts. Tiešām izskaties pēc noķertas čūskas. Alberts to pakratīja un uzšņāca. Tajā brīdī atskanēja skolas zvans. Cerams, ka pirmais. Tad vēl ir 5 minūtes. Visu var paspēt. Uz skolas kāpnēm Albertu sāpīgi pagrūdu un apdzina būtne rozā jakā. Katrīna. Klases jocīgākā meitene, kurā reizēm visas cienāja ar končām, pat ja viņai nebija dzimšanas diena, bet citā reizē pielavījās pie auss un tik šausmīgi skaļi iespiedzās. Katrīna skrēja pa durvīm iekšā, bet viena viņas mugursomas lence aizķērās aiz roktura un ar skaļu tirkšķi izplēsa somā pamatīgu caurumu. Karma nav muļķa. Alberts pilnīgi droši zināja, ka viņa mamma tieši šobrīd tā teiktu. Nu, ja tur būtu penālis stabili izkristu, paspēja nodomāt Alberts, kad viņu sastindzināja Katrīnas skaļais sauciens. Mana smukā flitersoma! Mana smukā flitersoma! Patrik, tu viņu saplēsi! Tu pirksi jaunu! Patriks apjucis skatījās uz Katrīnu, savukārt Alberts apjucis skatījās uz Patriku, pa kuru laiku viņš vispār te bija uzradies. Bet Katrīnu šis jautājums neinteresēja. Viņa raudāja. Mana flitersoma! Tad pēdējo reizi viņa nikni palūrēja uz Patriku. Tu par to samaksāsi. Ar abām rokām apskāvusi somu, kā ievainotu dzīvnieciņu. Blondajai zirgastei asi noplīvojot gar zēnu izstieptajiem ģīmiem, Katrīna aizskrēja uz garderobi. Bet es neko neizdarīju, teica Patriks. Es viņai pat nepieskāros. Es zinu, es redzēju, atbildēja Alberts. Tu liecināsi skolotājai, ka es neesmu vainīgs. Protams, nopietni pamāja ar galvu Alberts. Viņš drusciņ jutās vainīgs, jo Patrika vietā tikpat labi varēja viņš būt. Jo Katrīna vienkārši vispirms ieraudzīja Patriku, tāpēc uzklupa viņam man vienkārši novēcās. Bet nu labi, pieņemsim, ka mammai ir taisnība, karma kaut ko par to visu zina. Un es tāpat pateikšu skolotājai, ka Patriks nav vainīgs un viss beigsies labi. 4. A klasē matemātikas stunda ritēja mierīgi, drusciņi par lēnu. Patriks un Alberts, iespringstot uzreiz rēķinu ar 7, par šī rīta drāmu piemirsa. Bet tiklīdz atskanēja zvans un bērni, kā atsperis lēca kājās, lai skrietu laukā, skolotāja, kas arī bija 4. A klases audzinātāja, ierunājās ledainā tonī. Patrik, lūdzu pienāc pie mana galda. Patriks saļima uz galda, it kā viņa kauli būtu pēkšņi izšķīduši un pārvērtušies putrā. No viņa mutes izplūda vārga skaņa. Katrīnā! Savukārt Alberts, kā solīts, nostājās draugam blakus miera stājā, gatavs izstāstīt visu, kā bija patiesībā. Nē, nē, Alberta, Patriks iztiks bez advokāta, lūdzu, izdēja gaiteni, izloki kājas. Bet skolotājs visu redzēju, Alberts apņēmīgi iesāka. Nu, ja vajadzēs, pēc tam izstāstīsi. Nu, tagad ej laukā no klases.
Skolotājs balss bija jāsakā nāzis. Līdzjūtīgi palūrējus uz nabaga Patriku, kājas velkot, Alberts izšļūca gaitenī. Gaitenī stāvēja Katrīna, piecu meitiņu ielenkumā. Un, lai gan visu matemātiku, Katrīna bija mierīgi nosēdējusi, runājusies ar mādaru un pat smaidīga gājusi pie tāfeles, tagad viņa atkal vaimanāja un birdināja asaras. Pārējās meitenes līdzjūtīgām sejām māja ar galvām. Ir nu gan, Alberts uzgrieza viņām muguru. Izskatījās, ka arī 4. C klasē šorīt bija atgadījies kaut kas interesants. Lai gan īsais rīta starbrīdis jau bija pusē, viņi tikai tagad nāca laukā no klases. Turklāt, ko tie čaļi darīja? Viņi kustināja pirkstus kā krabja spīles un daži pa ķerstījās gar meiteņu matiem. Bīzē, nāc šurp, es tevi ar savām superlāzer šķērēm tūlīt nogriezīšu. Viens no puišiem runāja robota balsī un dzinās pakaļ meitenei, kurai mati nemaz nebija sapīti bīzē. Bīzē! Šorīt atrastā bīze palika klasē, kur tagad Patriks mēģina skolotāja iestāstīt, ka viņš nav izdarījis to, ko viņš tiešām nav izdarījis. Bet tur iet iekšā labāk tagad nevajag. Nekas, atdošu sargam nākamajā starbrīdī, nodomāja Alberts. Ā, bīzes, bīzes, dodiet man bīzes! Tagad tas puika no 4. C tēloja zombiju un piemiegtām acīm uz priekšu izstieptām rokām tuvojās vienam citam meiteņu pulciņam, kurš bija stipri līdzīgs Katrīnas žēlotāju bariņam. Tur arī viena pa vidu šņukstēja un pārējās apkārt stāvēja nopietniem ģīmiem, izbolītām acīm un māja ar galvu. Un viena paturēja raudātājai roku. Paskatījusies apkārt un novērtējusi situāciju, ka neviena pieaugušā tuvumā nav. Tā cita meitene, kas turēja roku, iesita tam zombiju Kasparam pa rokām un nokliedzās. Tu neredzi, kanci pa īstam ir bēdīgi un raud. Ja mēs uzzināsim, kurš to bīzi nogrieza, ar viņu ir cauri, ar pirkstu lēni, kā zīmējot treknu melnu līniju sev uz kakla, Kasparam pakaļ nosauca pa rokām sitēja. Ar viņu ir cauri. Klusi atkārtoja Alberts, es laikam esmu iekūlies vēl vairāk nekā Patriks, jātiek no tās bizes vaļā un jāpaprasa mammai, ko tā karma īsti nozīmē. Iepriekšējās dienas vakars Antis mājās. No virtuves nāk topošo vakariņu smaržas un arī mammas balss. Čau, kur jūs tik ilgi bijāt? Nu jau tiešām sākušies sastrēgumi, vakariņas tulīt būs gatavas, nu taču ģērbieties, mazgājiet rokas, nāciet iekšā. Tēti, tēti, rīt uz dārziņu brauksim ar ragavām. No virtuves izrāpoja zēns ar galvā uzmauktām zeķu biksēm kā zaķa ausīm. Nu jā, Ante noķam mājās, nebiju stūra norunātajā laikā. Es dabūju braukt vēl vienu apli. Ropčik neplēs man bikses, nu lūdzu. Drusku arī korķos pasēdējām, vēl snigt sāka. Visi velkas it kā sniegu nebūtu redzējuši. Nu ragavas rīt nevarēs, viss jau būs nokusis. Kas vakariņās? Ropčik nerāpo pa grīdu, te viss ir netīrs. Tētis runāja un kratīja no cepures izkusušos lapjā sniega. Pļuru un stiepa degunu uz virtuves pusi. Bet ja būs sniegs, tad varēs? Ej, tēti! Puika balansēja uz tēta pēdas un ar abām rokām turējās viņam ap kāju. Biešu zupa! Mamma no virtuves atsaucās, tad uz sekundi pabāza galvu gaitenī un kā atjautības uzdevumu uzdodot. Samiegtām acīm pajautāja tētim. Tu maizi nopirki? Tikpat veikli kā pazudusi, mamma atkal atgriezās gaitenī, bet nu jau var pavisam citu sejas izteiksmi. Ak, šausmas! Bez paskaidrojumiem viņa pastūma malā vīru un dēlu un tuvojās meitai. Ance pagriezies. Kas ir? Man uz muguras kaut kas netīrs. Mam, nu saki! Ance novilka mici un griezās kā kucēns, kurš mēģina noķert savu asti. Kas man ir uz muguras? Saki taču! Nē, nē, tu parādi man, parādi man! Roberts vienā liecienā bija nost no tēta pēdas un kā gumijas cilvēciņš izlocījās starp pieaugušo kājām un aizlīda visiem garām. Ak, šausmas! Mamma atkārtoja trīs reizes un aizsedza muti ar roku. Nu, bet kas tev ir? Ko tu biedē bērnu? Tētis skatījās tev uz mammu, te Anci. Bīze, kur ir palikusi? Tava bīze? Mamma jautāja, acis iepletusi. Anci ar abām rokām saķēra savu pakausi, it kā viņai būtu iedzēlusi lapsene. Nu, vai vismaz pieci odi reizē. Viņa ar pirkstiem savāca kopā visus matus, iznāca vien maza peļastīta. Bet šodien no rīta tur vēl bija gandrīz metru gara bīze. Kāpēc tu viņu nogriezi? Varēja taču pateikt, ka tev apnika. Mēs pie frizīera aizietu. Mamma apgāja apkārt Ancei. Es nenogriezu, tā ir pazudusi, noķukstēja Ance.